Re! Viss ēters ir te! Putina režīma uzbrukums Ukrainā ir devis militārajai aliansai NATO jaunu elpu un nozīmi. NATO divu dienu samits Madridē, kas pulcējis visu 30 dalībvalstu vadītājus, sācies ar ziņu, ka Turcija beidzot ir piekritusi Somijas un Zviedrijas dalībai NATO. Samitā arī pieņemts lēmums par NATO daudznacionālās kaujas grupas palielināšanu līdz brigādes līmenim. Un šo procesu uzņēmusies vadīt Kanāda. Samita norises vietā Madridē arī mūsu korespondente Ilze Nagle. Sveiki, Ilze! Šodien protams, daudz svarīgu lēmumu ir pieņemti. Vai lūdzu, tu varētu šobrīd mūs izvest cauri tiem notikumiem, kas viszīmīgākie ir Latvijai? Sveiki, Ilze! Sveicināti skatītāji! Jā, NATO jaunajā stratēģijā Krievija ir atzīta par galveno draudu alianses drošībai. Un arī interesanti, ka Ukrainas prezidents Vladimir Zelenskis, kas šodien te uzrunāja NATO līderus ar videokonferences palīdzību, norādīja, ka NATO tikai tagad atzīst Krieviju par draudu, bet Krievija NATO ir uztvērusi kā savu ienaidnieku jau ilgu laiku. Un, protams, šodien te attiecīgi tika pieņemta lēmuma, lai stiprinātu NATO klātbūtni austrumflangā un arī Eiropā kopumā. Un, kā jau tu minēji, tad ir vienošanās par brigādes izveidi, un lielais nezināmais bija, vai tā būs pastāvīga klātbūtne, vai daļa no šiem karavīriem tomēr rotēs un atradīsies savā mītnes zemē. Un, lūk, kā to skaidroja Latvijas prezidents. Viena daļa, kas ir pastāvīgi, kas, protams, arī rotē pēc kādu laiku, viena daļa ir aizmugurē, un mēs esam panākuši vienošanos ar Kanādu, un mēs to šodien parakstīsim šo vienošanos, ka Kanāda būs tā NATO dalībvalsts, kas vadīs šo procesu, tātad palielināt NATO klātbūtni līdz brigādes līmenim. Respektīvi kaujas spējas līdz brigādes līmenim. Tas nozīmē, ka tiks veidot arī jauna armijas bāze Latvijā, jo Ādažos, protams, paliek par šauru šādā situācijā. Šīta jaunā bāze nebūs alūksnē, kā varbūt ir izskanējis iepriekš. Tuvāko nedēļu laikā mēs tad zināsim tieši kur. Un es vaicāju arī Nacionālo bruņoto spēku komandieriem, vai tad ar šo NATO brigādes klātbūtni, pietiek, lai Latvija būtu gatava atvērīt Krievijas iebrukumu, ja tās notiek, un lūk viņa atbild. Uz šodien pietiek, tāpēc, kad jebkura mūsu aizsardzības sistēma būvniecība, jebkurā valstī ievēro tādu likumu kā proporcionalitāte. Tātad proporcionālo draudu lielumam tiek izveidots arī proporcionāla aizsardzības sistēma. Tas absolūti nenozīmē, ka brigāde tā ir tā vienība, kur, protams, varētu te izpildīt visu tos uzdevumus, ja mēs skatāmies, cik liels drauds ir Krievija. Par ievērojumu spēku palielināšanu Eiropā paziņoja arī ASV prezidents Joe Bidens, un tai skaitā šis te spēku palielinājums būs Baltijas valstīs, bet, piemēram, Polijā tiks izveidots pat patstāvīgs štābs. Un lūk, ko teica ASV prezidents. Mēs plānojam uzturēt papildu rotācijas brigādi, kas ir 3000 kaujinieku un vēl 2000 personāla šeit Eiropā, kur galvenā mītne atradīsies Rumānijā. Mēs uzlabosim mūsu rotācijas izvietošanu un attīstīsim izvietošanu Baltijas valstīs. Tātad NATO uzskata, ka ar šo visu pašreizajā situācijā ir pietiekami, lai atturētu Krieviju un nevēlas arī spekulēt, vai, piemēram, gadījumā, ja Ukraina karā zaudē, tāda spēka palielināšana būtu jāveic atkal. Un lūk, ko par to teica ārlietu ministrs. Pašreizējie lēmumi, jā, viņi pastiprina, palielina mūsu drošību, bet drošības vidi ir tik mainīga, ka ne diplomāti, nebruņoto spēku eksperti, ne aizsardzības plānotāji, ne Rīgā, ne Briselē, ne Vašingtonā atslābt nevar. Nemitīga situācija mainās. Tai būs jāsako līdzi un nepieciešamības gadījumā jāpielāgojas. Un tā ir tā elastība, arī par ko šodien runāja samitā. Samitā, protams, apstiprināt arī vienošanās par NATO ātrās rēģēšanas spēku palielināšanu. Tā ir ļoti ievērojama no 40 000 uz 300 000. Bet tieši kā tas notiks un cik ātri tas praktiski notiks, pagaidām detaļu mums vēl trūkst. Taču tas, protams, nemazina šī samita nozīmīgumu austrumu flanga stiprināšanā. Un ko saka eksperti par šo? Tad, kad par šo NATO samitu runā kā par vēsturisku samitu, tā nav tikai koķetēšana. Jo faktiski tas ir pirmais NATO samits, kas notiek kara apstākļos pie tās austrumu robežas.
Un līdz ar to arī šie militārie lēmumi, tāpēc arī ir tik apņēmīgi un tik nozīmīgi, ka viņi netiek prognozēti kaut kādam iespējamam scenārijam kaut kad ļoti tālu nākotnē, vai arī neiespējamam scenārijam, bet tā ir tiešām šī politiskā un militāra apņemšanās no NATO puses pildītās saistības, kuras tā ir uzņēmusies vēl 49. Gadā ar Vašingtonas līgumu 5. Paragrāfu. Bet mazliet vairāk par visu tad stāstīšu šovakar panorāmā.